Lai top slavēts Jēzus Kristus! Skan Radio Marija piekdienas vakarā 24. decembrī. Šovakar esam iesākuši svinēt Kristus dzimšanas svētkus, ir vigīlijas vakars. Un šajā brīdī mēs pieslēdzamies arī tiešraidē no Vatikāna, no svētā Pētera bazilikas. Jums būs iespēja piedalīties svētajā misē, kuru celebrēs viņa svētība pāvests Francisks. Savukārt šeit Radio Marija studijā par komentāriem un tulkojumiem rūpēsimies mēs Māris Veliks un Olga Dadeka. Dargi rādījumā arī klausītāji, šo mises translāciju var skatīties, var ne tikai klausīties pie rādījumā arī aparātiem vai internetu, bet var arī sekot YouTube kanālam rādījumā arī Latvijā tiešraides. Jūs varēsiet redzēt arī mises translāciju, vigīlijas translāciju no Vatikānas. Par video signāla izmantošanas iespēju no sirds pateicamies Vatikāna mēdījiem, savukārt par tulkojumiem. Liels paldies mūsu kolēģiem no Vatikāna Radio Latviešu redakcijas. Sirsnīgs paldies jums par sadarbību ar Radio Marija Latvija un liels paldies arī priesterim Kārlim Miķelsonam. Gaidot svētās mises sākumu, mēs video tiešraidē varam vērot gan ainas no svētā Pētera bazilikas iekšienes, arī no sakrālā laukuma. Redzējām arī silīti, kāda tā šogad ir izveidota Vatikānā. Un sirsnīgs sveiciens ikvienam Radio Marija klausītājam, it sevišķi tiem, kas šajā vakarā Ziemassvētkus svin vieni un vieni paši. Tad nu mēs esam šeit kopā ar jums un kopā ar jums arī daudzi brāļi māsas Kristu dažādās Latvijas pilsētās, ciematos, novados un arī ārpus Latvijas. Būsim garā vienoti un priecāsimies par šo skaisto notikumu. Arī laika apstākļi ir kā jau Ziemassvētkiem klasiski atbilstoši, vai ne? Ļoti skaisti tādi sniegoti balti Ziemassvētki, bet mēs varam redzēt arī kadrus no bazilikas, mēs redzam, kā cilvēki pulcēs, ir gana daudz cilvēku šogad bazilika. Dievkalpojums iesākas ar svinīgu procesiju. Dievkalpojuma kalpotāji dodas gājiena veidā pretī altārim, priekšgalā ir krucifiks, tiek nesta arī evaņģēlija grāmata, no kuras šīs evharistijas laikā tiks pasludināts Dieva vārds. Jā, patiešām atšķirībā no iepriekšējā gada, spriežot pēc video tiešraides, ir krietni vairāk apmeklētāji šoreiz svētā Pētera bazilikā. Jā, mēs varam redzēt gan konsekrētas personas un arī cilvēkus pārstāvjus no dažādām valstīm, tā izskatās no dažādām rasēm. Thank you.
Es redzu bīskapus, arī pāvestu, kurš arī dodas uz dievkalpojuma celebrēšanas vietu pie altāra. Jā, daudz priesteru, daudz bīskapu no dažādām pasaules valstīm piedalās šogad svētajā misē svētā Pētera bazilikā. Calendas januari, luna vicesima prima. In numeris transactis seculis a creatione mundi, quando in principio Deus creavit celum et terram, et hominem formavit ad imaginem suam. Per multis etiam seculis. Saskaņā ar senu tradīciju šajā naktī svinam Kristus dzimšanas noslēpumu, atceroties laiku, kurā kunga godība ietērpa gaismā Bētlemes ganus, aicinot tos pieņemt priecīgo vēsti par pestītāja dzimšanu. Noskaņosimies arī mēs ar ticību, pieņem pestītāju, kurš nāk pie mums evharīstijas svinības, kuras vādi svētais tēvs Francisks. Svētajos noslēpumus izdzīvosim kunga piedzimšanu, gaismu, kas atspīd tumsība, vārdu, kas kļuvis miesa, maize, kas nākusi no debesīm, lai davātu dzīvību pasaulē. Gaidot svinību sākumu, uzklausīsim bibliskos pravietojumus par pestītāja dzimšanu un piesauksim viņa atnākšanu. Senais teksts, kas Romas martirologija atzīmēts 8 dienas pirms janvāra kalendas, proti 25. decembrī atgādina, ka Jēzus Kristus dzimis no Jaunavas Marijas, ir vēsturis un kosmosa centrs. Apurbe condita, anno septingentesimo quinquagesimo secundo. Anno imperii Caesaris Octaviani Augusti, quadregesimo secundo. Tot orbe in pace composito. Jesus Christus eternus Deus. 25. decembrī, 7. dienā pēc jauna mēneša, mundum
volens adventus suopissimo consecrare, de Spiritu Sancto conceptus. Paējot daudziem gadsimtiem, kopš Dievs radīja debesis un zemi un izveidoja cilvēku pēc sava attēla, un pēc daudziem gadsimtiem, kad grēka plūdi mitējās un visu varenais lika varavīksnei atmirdzēt mākoņos, kas ir derības un miera zīme. 21 gadsimtu pēc mūsu tēva Abrahama izceļošanas no Ūras Kaldeju zemes, 13 gadsimtus pēc Izrēļa tautas iziešanas no Ēģiptes Mozus vadībā, apmēram 1000 gadus pēc Dāvida iesvaidīšanas par Izrēļa ķēniņu, 65. Nedēļā saskaņā ar Daniela pravietojumu, 194. Olimpiādes laikā, 752. Gadā no Romas dibināšanas, Cēzara Oktaviāna Augusta valdīšanas laikā 42. Gadā, kad visā zemē miers valdīja, pasaules sastajā laikmetā, Jēzus Kristus, kas ir Dievs mūžīgs un mūžīgā tēva dēls, ar savu pazemīgo atnākšanu, gribēdams svētdarīt pasauli, ir ieņemts no svētā gara, un pēc ieņemšanas aizritot 9 mēnešiem, piedzimst Jūdejas Bētlemē no Jaunavas Marijas. Tapis cilvēks, tā ir mūsu Kunga Jēzus Kristus dzimšana cilvēka miesā. Pāvests Francisks, nu pat arī, kā mēs to video tiešraidē redzējām, ar vīraka dūmiem, arī pagodināja bērniņa Jēzus figūriņu. Un mēs redzam, kā arī bērniņa pienes ziedus arī pie Jēzus figūriņas. Bērni savukārt ir tērpti dažādas tautas tērpos dažādu valstu. Kungs man sacīja, tu esi mans dēls, šodien es tevi dzemdinājis. Kāpēc trokšņo tautas un ļaudis tukšu melš? Bet es savu kēniņu esmu cēlis Sionā, savā svētajā kalnā. Kungs man sacīja, tu esi mans dēls, šodien es tevi esmu dzemdinājis. Šajā ievada antifonā mēs dzirdam svēto rakstu fragmentu, tie ir vārdi no otrā psalma. Pašlaik pāvests arī dodas pie Mārijas statujas ar Jēzu un pagodina arī to. Un arī altāri. Super Sion, Super Sion.
vēlreiz skan arī refrēns, Kungs man sacīja, Tu esi mans dēls, šodien es tevi esmu dzemdinājis. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Miers lai ir ar jums. Dieva miers lai ir ar tevi. Brāļi un māsas, nožēlosim savus grēkus, lai mēs cienīgi varētu piedalīties šajā svētās mises upurī. Confiteor. Es atzīstos visvārenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vaina, mana vislielākā vaina, tādēļ es lūdzu visvētāko jaunavu Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlikt par mani kungu mūsu Dievu. Lai apžēlojas par mums visvarenais Dievs un piedevis mūsu grēkus, lai mūs aizved mūžīgajā dzīvē. Āmen. Kungs apžēlojies. Kungs Kristu apžēlojies. Kungs apžēlojies. Gods Dievam augstumos. Un miers virs zemes, labas gribas cilvēkiem. Mēs tevi pielūdzam, teicam un slavējam. Mēs tevi godinām un tev pateicamies. Jo liela ir tava godība. Kungs, debesu karali, Dievs visvarenais tēvs. Dievs, vienpiedzimošais dēls, Jēzu Kristu. Tu, kungs, Dievs, Dieva jērs, Tēva dēls, Tu nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Tu nes pasaules grēkus, uzklausi mūsu lūkšanas. Tu sēdi pie Tēva labas rokas, apžēlojies par mums. Vienīgi Tu esi svēts, vienīgi Tu esi kungs, Tu visaugstākais kungs, Jēzu Kristu, ar svēto garu, Dieva Tevā godība. Āmen.
Orimus. Lūksimies. Dievs, kas šai vissvētajai naktī liki atmirdzēt patiesās gaismas spožumā, ļauj mums debesīs priecāties tai gaismā, par kuras noslēpumiem mums tiek sludināts virs zemes, kas ar Tevi dzīvo un valda svētā gara vienībā, Dievs, visos mūžu mūžos. Sekos Dieva vārda liturģija, un pirmais lasījums šoreiz būs no pravieša Īsaja grāmatas. Lektūra de libro de Isaías. Lasījums no pravieša Īsaja grāmatas. Tauta, kas staigāja tumsības, ieraudzīja lielu gaismu. Tiem, kas mīt nāve sēna valstība, uzausa gaisma. Tu vairoji liksmību, tu devi lielu prieku. Viņi priecēs tava priekša, kā priecēs pļaujas laikā. Un kā liksmojas sadalot laupījumu, jo tu salauzi viņa smāgo jūgu un nūju uz viņas plēciem un viņas vajātāja zīzli. Tāpat kā Midijāna sakāvēs diena, ja mums ir dzīmis bērns, mums dēls ir dots, uz viņa pleciem gulstas vara, un viņš tiks saukts, brīnišais padomdēvais, varenais dievs, mūžības tēvs, miera valdnieks. Viņa valstība būs liela, un mieram nebūs robežu par Dāvida torni un viņa valsti, kuru viņš nostiprinās un padarīs spēcīgu ar taisnību un likumību no šī laika un mūža. To izdarīs debespulka kunga dedzīga mīlestība. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Dzirdēsim 96. psalma dziedājumu. Šodien mums ir dzimis pestītājs. Dziediet kungam jaunu dziesmu. Dziediet kungam visa zeme. Dziediet kungam, teiciet viņa vārdu. Viņa pestīšanu dariet zināmu no dienas dienā. Šodien mums ir dzimis pestītājs. Annunciate di giorno in giorno la sua salvezza. Teiciet viņa godu pagānu ļaudīm. Visām tautām viņa brīnišķos darbus. Sakiet pagānu ļaudīm, kungs ir valdnieks. Viņš tiesās tautas pēc patiesības. Šodien mums ir dzimis pestītājs.
Lai priecājas debesis un gavilē zeme, lai šalts jūra un viss, kas to piepilda, lai līksmo lauki un viss, kas tur mājo, lai visi meža koki gavilē. Šodien mums ir dzimis pestītājs. Kunga vaiga priekšā, jo viņš tuvojas, jo viņš nāk, lai tiesātu zemi. Pasauli viņš tiesās pēc taisnības. Un tautas savā patiesībā. Šodien mums ir dzimis pestītājs. A reading from the letter. Lasījums no svētā apustuļa Pāvila vēstules Titam. Ir parādījusies Dieva žēlastība, kas nes pestīšanu visiem cilvēkiem. Mūs audzinādama, lai mēs, atsācīdamies no bezdievības un pasaulīgam iekārēm, apdomīgi, taisnīgi, un dievbīgi dzīvotu šajā pasaulē, gaidot, kad piepildīsies svētā cerība un parādīsies liela Dieva un mūsu pestītāja Jēzus Kristus godībā. Viņš ir atdēvis par mums pats sevi, lai mēs atpestītu no ikvienas netaisnības un šķīstītu par sev pieņemamu tautu centīgi labos darbos. Of our great God and Savior, Christ Jesus. He sacrificed himself for us in order to set us free from all wickedness and to purify a people so that it could be his very own and would have no ambition except to do good. Tie ir svētu rākstu vārdi. Pateicība Dievam. Es jums pasludinu lielu prieku,
Šodien jums ir piedzimis pestītājs, kas ir Kristus Kungs. Diakons, kurš šajā svētajā misē pasludinās evaņģēliju, saņem svētību no pāvesta un dodas arī saņemt evaņģēlija grāmatu. Tā atrodas uz altāra un no tā diakons arī svinīgā veidā nesīs uz ambonu uz vietu, no kuras tad evaņģēlijas arī šajā svētajā misē tiks pasludināts. To pavada arī procesija, sveces, arī vīraka dūmi. Domino vobiscum. Dievs Kungs lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lectio Sancti Evangelii. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstīja svētais Lūkas. Gods Dievam. In quei giorni un decreto di Cesare Tajās dienās nāca ķeizara Augusta pavēle sarakstīt visu valsti. Questo primo censimento fu fatto quando Quirinio Tā bija pirmā sarakstīšana Kirēnijam pārvaldot Sīriju. Un visi gāja pierakstīties katrs savā pilsētā. Anche Giuseppe dalla Galilea, dalla città di Nazareth. Arī Jāzeps no Galilējas, no Nāceretes pilsētas, devās uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, kas saucās Betlēme, tāpēc, ka viņš bija no Dāvida nama un cilts, lai pierakstītos ar Mariju savu saderināto, kas bija mātes cerībās. Mentre si trovavano in quel luogo, si compirono per lei i giorni del parto. Diedi alla luce il suo figlio primogenito. Kad viņi tur atradās, Marijai pienāca laiks dzemdēt, un viņa dzemdēja savu pirmdzimto dēlu, ietina viņu drēbītēs un noguldīja silē, jo mājvietā viņiem nebija kur apnesties. Tai pašā apvidū bija gani, kas palika nomodā un naktī sargāja savu ganāmpulku. Un kunga eņģelis nostājās pie viņiem, un viņus apspīdēja kunga godība. Essi furono presi da grande timore. Viņi ļoti izbijās, bet eņģelis viņiem sacīja, nebīstieties.
Jo redzi, es jums pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm. Šodien Dāvida pilsētā jums ir piedzimis pestītājs, kas ir Kristus Kungs. Un šī būs jums zīme. Jūs atradīsiet drēbītēs ietītu un silē guldītu bērnu. Un pēkšņi eņģelim pievienojās neskaitāmi debesu pulki, kas slavēja Dievu un sacīja: Gods Dievam augstībā un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Tas ir Kunga vārds. Slāva Kristum! Mēs redzam arī, kā pāvests deva svētību ar evangēliju. Evangēlijs arī tiek nolikts īpašā tam paredzētā tronī. Līdzās tam arī silīte, kas atgādina arī, ka Jēzus ir iemiesotais Dieva vārds. Savukārt pēc īsa brīža sekos arī pāvesta Franciska homīlija, jeb sprediķis šajā ganiņu svētajā misē. Naktī atspīd spoža gaisma, parādās eņģelis, Kunga godība apņem ganus un atskan sen gaidītā vēsts. Šodien jums ir piedzimis pestītājs, kas ir Kristus Kungs. Tomēr visvairāk mūs pārsteidz tas, ko eņģelis piebilst. Viņš parāda ganiem, kā atrast Dievu, kurš ir ienācis pasaulē. Šī būs jums zīme. Jūs atradīsiet drēbītēs ietītu un silē guldītu bērnu. Lūk zīme – bērns. Tas ir arī viss. Skarbas nabadzības silē guldīts bērns. Nav vairs ne gaismas, ne mirdzuma, ne eņģeļu dziesmu, tikai bērns, nekas cits, kā tikai tas, par ko bija pravietojis Isaijs. Mums ir dzimis bērns. Evangēlijs izceļ šo kontrastu.
tas vēsti par Jēzus dzimšanu, sākot ar Augustu Cēzaru, kurš izdod paveli sarakstīt visas zemes iedzīvotājus, parāda pirmo keizaru, tā varenība. Un tad evangēlijs mūs aizvēt uz Bētlēmi, kur nekā liela nav, tikai autiņos ietīts bērns, un viņam visāpkārt gani. Dievs ir bērna trauslumā, lūk vēstījums. Dievs neizceļ savu varenību, bet pazeminās vājumā. Šīs trauslums ir ceļš, ko viņš izvēlējas, lai sasniegtu mūs, aizkārtu mūsu sirdis, atpestītu un vēstu mūs pie tā, kas ir vissvarīgākais. Brāļi un māsas, stāvot cilītes priekšā, pievērsīsim skatienu tam, kas atrodas centrā, lai ieraudzītu kaut ko vairāk par gaismiņām un dekorācijām un kontemplēsim bērnu. Viņa trauslumā ir visvarenais Dievs. Centīsimies atpazīt viņu, sakot, bērns, tu esi Dievs. Tu esi Dievs bērns. Ļausim, lai mūs pārņem skandalozais izbrīns. Tas, kurš valda pār visumu, ir jātur rokās. To, kurš radīja sauli, ir jāsasilda. Maiguma iemiesojumā ir vajadzīgs mūsu maigums. Bezgalīgajai mīlestībai ir maza sirsniņa ar tikko jaušajiem sirdspukstiem. Mūžīgais vārds ir bērns, kas nespēja runāt. Dzīvības maizei ir nepieciešama barība. Pasaules radītājs ir bezpajumtnieks. Šodien viss ir apgriezts kājām gaisā. Dievs ienāk pasaulē kā bērns. Viņa lielums ir paslēpts cilvēciskajā vājumā. Pajautāsim sev, vai mēs protam pieņemt šo Dieva ceļu. Jā, tas ir Ziemassvētku izaicinājums. Dievs atklājas, bet cilvēki viņu neredz. Viņš kļūst maziņš pasaules acīs, bet mēs joprojām meklējam šīs pasaules varenību, var būt pat viņa vārda. Dievs pazemojas, bet mēs vēlamies kāpt uz piedestāla. Visaugstais norada uz pazemību, bet mēs gribam izrādīties. Dievs dodas meklēt ganus, meklēt tos, kuri ir neredzami, bet mēs meklējam atpazīstamību. Jēzus piedzima, lai kalpotu, bet mēs nepārtrauki dzenamies pēc panākumiem. Dievs nemeklē spēku un varu, bet lūdz maigumu un tuvību. Ecco che cosa chiedere a Gesù per Natale. La grazia della piccolezza. Ziemassvētkos lūksim no Jēzus žēlastību būt maziem. Kungs, māci mums mīlēt savu niecīgumu. Palīdzi mums saprast, ka tas ir ceļš uz patieso lielumu. Ma che cosa vuol dire concretamente? Ko nozīmē pieņemt savu trauslumu? Pirmkārt, ticēt, ka Dievs vēlas ienākt mūsu dzīves mazajās lietās, vēlas iemājot mūsu ikdienas realitātē, vienkāršajos darbos, ko veicam mājās, ģimenē, skolā, darba vietā. Tieši caur mūsu ikdienišķo dzīvi viņš vēlas veikt lielas lietas. Tā ir cerības vēsts. Jēzus mūs aicina savā dzīvē no jauna atklāt mazo lietu vērtību. Ja viņš ir kopā ar mums, tad kā mums pietrūkst? Tāpēc atmetīsim nožēlu par nesasniegto lielumu. Pārstāsim žēloties un rādīt drūmas sejas. Atbrīvosimies no alkatības, kas atstāja tikai tukšumu. Taču tas nav viss. Jēzus vēlas ienākt ne tikai mūsu dzīves mazajas lietas, bet arī mūsu nespēka, vājuma, trausluma, nepietiekamība, arī mūsu pieļautajos kļūdas, māsas, brāļi,
ja tevi, tāpat kā Betlēme, apņem nakts tumsa, ja jūti visapkārt vienaldzības augstumu, ja brūces, kur tu neesi dziļi sevi, sauc, ka tev nav nozīmes, tu neesi nekā vērts, tevi nekad neviens nemīlēs, kā tu gribi, tad šovakar dzirdam Dieva atbildi šovakar. Viņš tev saka, es mīlu tevi tādu, kāds tu esi. Mani nebieda tavs mazums, mani neuztrauc tavs trauslums. Tevis dēļ es kļuvu maz, lai būtu tavs Dievs. Es kļuvu par tavu brāli, dargais brāli, mīļa māsa, nebaidies no manis, bet atrodi mani savu lielumu. Es esmu tev tuvu un lūdzu tikai vienu, uzticies man un atver man savu sirdi. Sava mazuma pieņemšana nozīmē arī pieņemt Jēzu mūsdienu mazajos. Tas nozīmē mīlēt viņu atstumtajos, kalpot viņam nabadzīgajos. Tieši viņi ir vislīdzīgākie Jēzum, kurš piedzima nabadzībā. Un tieši viņos Jēzus vēlas būt pagodināts. Šajā mīlestības naktī mums ir jābaidās tikai no viena, lai mēs neievainotu Dieva mīlestību, neievainot viņu ar savu vienaldzību pret nabagiem. Jēzum šādi cilvēki ir īpaši mīļi. Viņi kādu dienu mūs sagaidīs debesīs. Kāda dzejniece ir uzrakstījusi, kas šeit uz zemes nav atradis debesis, tas tās neatradīs arī pašās debesīs. Nepazaudēsim no savām acīm debesis. Tuvosimies Jēzum jau tagad, rūpējoties par viņu nabadzīgajos brāļos, ar kuriem viņš identificējas. Vēl arī paskatīsimies uz silīti, lai ieraudzītu, ka Jēzus savas piedzimšanas brīdi ir kopā ar mazajiem un nabadzīgajiem. Kas tie ir? Gani. Viņi ir visvienkāršākie un bija vistuva kungam. Tie atrada viņu, jo bija nomoda un nakti sargāja savam ganam pulku. Viņi bija tur, lai strādātu, jo bija trūcīgi, un viņu darbam nebija noteiktu stundu. Tas bija atkarīgs no ganam pulka. Viņi nevarēja dzīvot tā, kā un kur grib, bet nācas pieskaņoties aitu vajadzībam, par kuram rūpējas. Un tur piedzima Jēzus, piedzima viņam blakus, tuvu aizmirstiem cilvēkiem no periferijiem. Viņš atnāca tur, kur cilvēku cieņa bija pakļauta pārbaudījumam, atnāca, lai atgrieztu cieņu atmestajam un atklātos nevis izglītotiem un svarīgiem, bet nabadzīgiem un darba nogurušiem cilvēkiem. Dievs atnāk arī šovakar, lai mūsu darba sūrumu piepildītu ar cieņu. Viņš atgādina, cik svarīga cilvēkam ir cieņa, kas iegūta caur darbu, un cik svarīga ir darba cilvēka cieņa, jo cilvēks ir darba kungs, nevis vergs. Dzīvības diena atkārtosim, lai darba vairs nav nāves, un iztenosim šo apņemšanos. Un vēlreiz paskatīsimies uz silīti, paplašinot savu skatienu līdz horizontiem, kur redzam austrumu gudros. Viņi nāk, lai pielūgtu kungu. Skatīsimies, un mēs sapratīsim, ka viss, kas ir visapkārt Jēzum, no jauna tiek vienots. Ir ne tikai pēdējie, gani, bet arī izglītoti, bagāti un gudri. Betlemē nabagi un bagātie ir kopā. Tie, kuri atdod godu kā austrumu gudrie, un tie, kuri strādā kā gani. Viss tiek vienots, kad Jēzus ir centrā. Nevis mūsu izdoma par Jēzu, bet gan viņš dzīvais. Tāpēc, dārgie brāļi un māsas, atgriezīsimies Betlemē. Atgriezīsimies pie saknēm, pie savas ticības, pirmās mīlestības, adorācijas un žālsirdības avota. Raudzīsimies uz svētceļojošajiem ķēniņiem un kā sinodālā baznīca, kas ir ceļā, dosimies uz Bētlemi, kur Dievs dzīvo cilvēkā un cilvēks Dievā, kur kungs ir pirmajā vietā un tiek pagodināts, kur pēdējie atrodas vistuvāk viņam, kur ganus un ķēniņus vieno brālība, kas ir lielāka par jebkura veida šķelšanos. Lai Dievs mums palīdz kļūt par lūdzošu, nabadzīgu un brālīgu baznīcu. Povera, fraterna, questo è l'essenziale.
Tas ir vissvarīgākais. Atgriezīsimies Bētlemē. Iesim uz turieni mācoties no Kristus dzimšanas evangēlija, kas parāda svēto ģimeni, ganus, austrumu gudros, visus cilvēkus, kas ir ceļā, brāļi un māsas, dosimies ceļā, jo dzīve ir sveceļojums, celsimies, modīsimies no miega, jo šonakt ir atspīdējusi gaisma. Tā ir maiga gaisma, kas mūs atgādina, ka mūsu trausluma mēs esam mīlētie bērni, mēs esam gaismas bērni. Priecāsimies kopā, jo nekad nekas nespēs nodzēst šo gaismu. Jēzus gaismu, kas no šīs nakts mirds pasaulē. Dzirdējām svētā tēva pāvesta Franciska homīliju šajā ganiņu misē, un tagad ir iespēja arī klusumā pārdomāt nu pat dzirdēto. Varam atcerēties pāvesta vārdus šajā homīlijā. To, kurš radīja sauli, ir jāsasilda. Maiguma iemiesojumam ir vajadzīgs mūsu maigums. Bezgalīgajai mīlestībai ir maza sirsniņa ar tikko jaušamiem sirdspukstiem. Mūžīgais vārds ir bērns, kas nespēja runāt. Dzīvības maizei ir nepieciešama barība. Sekos ticīgo lūkšana. Vispirms apliecināsim savu ticību. Es ticu uz vienu Dievu, visvarēno Tēvu, debesu un zemes, visu redzamu un neredzamu lietu radītāju. Es ticu uz vienu kungu Jēzu Kristu, vienpiedzimušo Dieva dēlu, pirms visiem mūžiem no Tēva dzemdinātu, Dievu no Dieva, gaismu no gaismas, patiesu Dievu no patiesa Dieva, dzemdinātu, neradītu, būtība līdzīgu Tēvam, un caur kuru visi radīts, un kurš mūsu dēļ, un mūsu pestīšanas labā ir nācis no debesīm, iemiesojis ar svēto garu no jaunavas Marijas un tapis cilvēks, krustēsīs par mums Poncija Pilāta laikā, cietis un apbēdīts. Trešajā dienā augšām cēlies kā pravietots rakstos, uzkāpis debesīs, sēž pie Tēva labās rokas, un atkal godība atnāks tiesā dzīvos un mirušos, un viņa valdīšanai nebūs galā. Es ticu uz svēto garu, kungu un atdzīvinātāju, kas no tēva un dēlā iziet, kas ar tēvu un dēlu tiek līdzīgi pielūgts un slavēts, kas ir runājis ar praviešiem. Es ticu uz vienu, svēto katolisku un apostolisko baznīcu. Es atzīstu vienu kristību grēku piedošanai, gaidu mirušu augšām celšanos un dzīvi nākamajā mūžībā.
fratelli e figli carissimi. Darghe brali un māsas, darghe bērni, vienosim mūsu balsis ar eņģeļu dziesmām, slavēsim Dieva uzticību un piesauksim Viņa žēlastību un pestīšanu. Lūksim Kungu. Tevi lūdzam, uzklausi mūs. Lūksimies par mūsu pāvestu Francisku. Dievs, iemiesota vārda Tēvs, lai pasargā pāvestu stipru ticību, lai atjauno viņa cerību un ietērp viņu vienmēr sava mīlestība. Lūksim Kungu. Tevi lūdzam, uzklausi mūs. Lūksimies par valdībām un internacionāliem organizācijām. Dievs, miera prinča Tēvs, lai atbalsta tos, kas valda kalpojot tautām, lai vairo viņus ilgas pēc patiesa labuma, vada tos, veidojot taisnīgāku pasauli. Lūksim Kungu. Tevi lūdzam, uzklausi mūs. Lūksimies par bērniem. Dievs, Betlēmes bērniņa Tēvs, lai atbrīvo visus bērnus no ikvienas vardarbības formas, lai dāva tiem dzīves prieku un pavada tos, kam pieaugot tiem pieaugot svētumu un gudrību. Lūksim Kungu. Tevi lūdzam, uzklausi mūs. Lūksimies par aicinājumiem uz priesterību. Dievs, augsto un mūžīga priestara Tēvs, lai aicina daudzus jauniešus uz priesterību, lai vairo viņus dedzību par evangēliju un lai noskaņo tos dāvāt savu dzīvi par brāļiem. Lūksim Kungu. Tevi lūdzam, uzklausi mūs. Lūksimies par nabagiem un cietušajiem. Dievs, Tevs saulē, kas atspīt tumsība, lai apgaismu nabagos un cietušos ar savas klātbūtnes gaismu, atver tiem dzīvības ceļus un piepilda tos ar savu gadību. Lūksim Kungu. Tevi lūdzam, uzklausi mūs. O Padre fedele e provvidente, accogli la nostra lode e la nostra supplica e rendici partecipi della salvezza. Ak, Tēvs, kas esi uzticīgs un gādīgs, pieņem mūsu slavu un mūsu lūkšanu un ļauj mums ņemt dalību tajā pestīšanā, kas ir parādījusies Tavā dēlā, kas ir kļuvis cilvēks, viņš dzīvo un valda visos mūžu mūžos. Āmen.
skan upurēšanas dziesma, šodien Kristus ir dzimis. Šodien Kristus ir dzimis, šodien ir parādījies pestītājs, šodien virs zemes dziet engeļi, priecēs ērcengeļi, šodien liksmojas taisnīgie sakot, gods Dievam augstumos. Eukaristijas svinībās ir uzsākusies eukaristiskā liturģija un šobrīd ir upurdāvanu sagatavošana. Pāvests Francisks ar vīraka dūmiem arī pagodina šīs upurdāvanas maizi un vīnu, kas misas laikā tiks konsekrētas par Jēzus miesu un asinīm. Video tiešraidē arī redzam, kā pāvests Francisks apkūpina altāri ar vīraka dūmiem un vīraks arī liturģijā simbolizē gan Dieva tautas lūkšanas, gan Dieva klātbūtni. Orate fratres ut meum habesum sacrificio acceptabile fiat apud Deum Patrem. Lūdzieties, brāļi un māsas, lai Dievs visvarenais Tēvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Lai Kungs pieņem šo upuri par godu un slavu savam vārdam, par labu mums un visai viņa svētajai baznīcai. Šajos svētkos pieņem Kungs mūsu lūkšanas. Un šai svētajā upurī dari mūs līdzīgus Tavam dēlam, kurā cilvēciskais ir apvienots ar Dievišķo, kas dzīvo un valda mūžu mūžos. Āmen. Dievs Kungs lai ir ar jums. Kungs ir ar Tevi. Uz augšu sirdis. Mūsu sirdis ir pie Kunga. Pateiksimies Kungam mūsu Dievam. Tas ir labi un taisnīgi. Patiesi tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svētīgi. Ka Tev debesu Tēvs visuvarenais mūžīgais Dievs, mēs pateicamies vienmēr un visur. Jo ar Tava dievišķā vārda cilvēka tapšana mums ir atspīdējusi, jauna Tavas godības gaisma. Lai redzot pasaules pestītāju cilvēka miesā, mēs labāk pazītu un mīlētu neredzamo Dievu. Un tāpēc vienotībā ar eņģeļiem un visiem svētajiem mēs Tevi slavējam, teikdami tagad un vienmēr.
Svēts, svēts, svēts ir Kungs, debesu pulku Dievs. Debes un zeme ir Tavas godības pilnā, Hosanna augstumos. Svētīgs, kas nāk Kunga vārda, Hosanna augstumos. Te igitur clementissime Pater, per Iesum Christum, Filium Tuum, Dominum Nostrum, supplice rogamus ac petimus, ut accepta habeas et benedicas, ec dona, ec munera, ec sancta sacrificii. Tevi visžēlīgais Tēvs, mēs pazemīgi lūdzam caur Jēzu Kristu, Tavu dēlu mūsu Kungu, pieņem un svētī šīs dāvanas, šo svēto tīro upuri. Mēs Te upurējam to vispirms par Tavu svēto katolisko baznīcu, dāvātai mieru, sargā to un vieno, valdi pār to visā pasaulē, līdz ar savu kalpu mūsu, savu necienīgo kalpu pāvestu, mūsu bīskapiem, kā arī visiem, kas apliecina īsto katolisko un apostolisko ticību. Atceries, Kungs, savus ļaudis, piemini arī visus klātesošos, kuru ticība Tev ir pazīstama un dievbijība zināma, par kuriem mēs Tev upurējam, un kas arī paši Tev sniedz šo slavas upuri, par sevi un visiem savējiem, meklējot atpestīšanu savām dvēselēm, cerībā uz glābiņu un aizsardzību. Viņi nāk ar savām lūkšanām pie Tevis, mūžīgā, dzīvā un patiesā Dieva. Vienoti ar visu baznīcu mēs godinām Tavus svētos, vispirms pieminot slavējumo mūžam jaunavu Mariju, Dieva mūsu Kunga Jēzus Kristus māti, kā arī svēto Jāzepu jaunavas Marijas līgavainu, Tavus svētos apustuļus un mocekļus. Sēdēt Beāti Jozef e Jūsdem Virģini Sponsi, et Beatorum Apostolorum ac Martirum Tuorum, Pēteri un Pāvilu, Andreju, Jākabu Jāni, Tomu, Jākabu, Filipu, Bartolomeju, Mateju, Sīmani un Tadeju, Līnu, Kletu, Klementu, Sikstu, Korneliju, Ciprianu, Laurenciju, Hrizogonu, Jāni un Pāvilu, Kosmu un Damianu, un visus Tavus svētos. Viņu nopelnu un aizlūgumu dēļ sniedz mums vienmēr savu palīdzību un sargā mūs. Ankizitur, oblacionem servitutis nostri, sed ecunte familie tue, quesumus domine, mēs Tevi lūdzam, Kungs, pieņem ar labvēlību šo upura dāvanu no mums Taviem kalpiem un no visas Tavas saimes. Vadi mūsu dienas savā mierā, pasargā mūs no mūžīgās pazušanas.
un pieskaiti savu izredzēto pulkam. Tu Deus, in omnibus quesumus benedicta, ascripta, rata, racionabile, acceptabilemque facie. Mēs tevi lūdzam, Dievs, svētī un pieņem šo upuru dāvanu, padari to pilnīgu un sev patīkamu, lai tā mums taptu par Tava mīļā dēla mūsu Kunga Jēzus Kristus, miesu un asinīm. Qui pridie, quam pateretur, savu ciešanu priekšvakarā viņš ņēma maizi savās svētajās un cienījamās rokās un pacēlis acis uz debesīm, uz Tevi, Dievu, savu visvareno Tēvu, Tev pateikdamies svētīja, lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Tāpat pēc vakariņām viņš ņēma arī šo cildeno biķeri savās svētajās un cienījamās rokās, un vēlreiz Tev pateikdamies svētīja un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tās ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Mysterium fidei. Lūk, ticības noslēpums. Mēs vēstīsim par Tavu nāvi, Kungs, un liecināsim par Tavu augšām celšanos, līdz pat Tavai atnākšanai. Tāpēc, Kungs, mēs Tavi kalpi, kā arī Tava svētā tauta, pieminot Kristus Tava dēla mūsu Kunga svētīgās ciešanas, kā arī augšām celšanos no miroņiem un godības pilno uzkāpšanu debesīs, sniedzam Tavai godājamajai majestātei no Tavām dāvanām, tīru, svētu un neaptraipītu upuri, mūžīgās dzīves svēto maizi, un mūžīgās atpestīšanas biķeri, uzlūko to žēlsirdīgi un labvēlīgi, un pieņem, kā esi labprāt pieņēmis sava kalpa taisnīgā Ābela dāvanas, mūsu patriarha Ābrahama upuri, un to svēto upuri neaptraipīto dāvanu, ko Tev sniedza Tavs augstais priesteris Melhizedeks. Dziļā pazemībā mēs Tevi lūdzam, visu varenais Dievs, liec savam svētajam eņģelim aiznest šo upuri uz Tava debesu altāra, Tavas dievišķās majestātes priekšā, lai mēs visi, kas pie altāra pieņemsim Tava dēla svēto miesu un asinis, no debesīm saņemtu ikvienu žēlastību un svētību. Atceries, Kungs, arī savus ļaudis, kas ar ticības zīmi pirms mums ir aizgājuši un atdusis mierā. Kungs, mēs Tevi lūdzam viņiem un visiem, kas atdusas Kristu, ļauj ieiet iepriecinājuma gaismas un miera valstībā. Locum refrigeri, lucis et pacis, ut indulgeas deprecamur. Nobis quoque peccatoribus famulis tuis. Arī mums, grēciniekiem, Taviem kalpiem, kas ceram uz Tavu lielo žālsirdību, lai ir ļauts būt kopā ar Taviem svētajiem apustuļiem un mocekļiem. Cum tui sanctis apostolis et martiribus, cum Joanne, ar Jāni, Stefanu, Matīsu, Barnabu, Ignāciju, Aleksandru, Marcelīnu, Pēteri, Felicitu, Perpetuju, Agati, Lūciju, Agnesi, Cecīliju, Anastasiju un ar visiem Taviem svētajiem.
Mēs Tevi lūdzam, uzņem mūs viņu sadraudzībā nevis mūsu nopelnu, bet Tavas žālsirdības dēļ. Per Christum Dominum nostrum. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Amen. Caur kuru visas šīs dāvanas Tu vienmēr radi, dzīvini, dari svētas un sniedz mums. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev Dievam visuvarenajam Tēvam, svētā gara vienībā, ir viss gods un slava visos mūžu mūžos. Amen. Omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Paklausot pestītāja vārdiem un viņa dievišķo likumu pildot, mēs ar paļāvību sakām. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedot mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Atpestī mūs, Kungs, no visa ļaunā, dot lūdzam mieru mūsu dienās, lai ar Tavu žēlastību mēs būtu pasargāti no katras nelaimes un grēka, drošā cerībā gaidot atnākam mūsu pestītāju, Kungu Jēzu Kristu. Jo Tev pieder valstība, Tev gods un vara mūžīgi. Domine Jēzu Kriste, Kungs Jēzu Kristu, kas esi sacījis saviem apustuļiem, es jums atstāju mieru, es jums dodu savu mieru. Raugies nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību. Un stiprini visā kristīgo saimē savu mieru un vienību. Mēs Tevi lūdzam, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Amen. Pax Domini. Lai Dieva miers ir ar jums vienmēr. Dieva miers, lai ir ar tevi. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, dāva mums mieru. Et tiens, Jose.
Lūk Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus. Svētīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Kungs, es neesmu cienīgs, kā tu naktu pie manis, bet saki tikai vārdu, mana dvēsele kļūs veselē. Skan komūnijas antifona, svētajā spožumā no mātes klēpja, pirms rītausmas es tevi dzemdināju. Sācie kungs manam kungam, sēdies man pie labas rokas, iekams es nolikšu tavus ienaidniekus par tavu kāju pameslu. Svētajā spožumā no mātes klēpja pirms rītausmas es tevi dzemdināju. No Sionas kungs izplātīs tavas scepetra slāvu valdi savu ienaidnieku vidū. Svētajā spožumā no mātes klēpja pirms rītausmas es tevi dzemdināju. Tava tauta būs labprātīga, tava kara gaina diena. Tavi jaunekļi nāks pie tevi svēta glītuma, kā rasa no rīta blāzmas klēpja. Svētajā spožumā no mātes klēpja pirms rītausmas es tevi dzemdināju.
šajā brīdī, turpinoties svētās komūnijas laikam, arī piedāvājam lūgties garīgās komūnijas lūkšanu, lai mēs, kas fiziski šajā brīdī nevaram atrasties dievkalpojumā, atvērtu savas sirdis eukaristiskajam Jēzum, viņa pieskārienam, izsakot viņam savas ilgas. Mans Jēzu, es ticu, ka Tu esi klātesošs visvētākajā sakramentā. Es Tevi mīlu vairāk par visu, un es vēlos uzņemt Tevi savā dvēselē. Tā kā pat labam man nav iespējams Tevi pieņemt sakramentāla veidā, ienāc mana sirdi garīgi. Es vēlos būt pilnība vienots ar Tevi. Nekad nepieļauju, ka mani no Tevis kaut kas varētu šķirt. Droši vien grūti būtu iztēloties Kristus dzimšanas svētku priekšvakaru bez šī dziedājuma klusa nakts, svēta nakts. Šis skaņdarbs pirmoreiz Ziemassvētku vakarā ir izskanējis 1818. Gadā Austrijas impērijā svētā Nikolaja draudzes baznīcā Oberndorfā. Ļoti interesants arī ir stāsts par šīs dziesmas tapšanu. Dziesmas teksta autors ir draudzes priesteris tēvs Jozefs Mors, un viņš esot piedāvājis arī draudzes ērģelniekam Francam Xavieram Grūperam uzrakstīt šim tekstam melodiju ģitāras pavadījumā, jo plūdi bija sabojājuši arī draudzes ērģeles, un tad nu arī bija piedāvājums, ka varētu uzrakstīt tādu vienkāršu, visiem kopā līdz dziedamu melodiju ģitāras pavadījumā, un tad nu, līdz pat šai dienai nav bijuši Ziemassvētki, kad šī dziesma nebūtu skanējusi mūsu draudzēs. Turpinām svētās mises tiešraidi no Vatikāna, no svētā Pētera bazilikas, 24. Decembrī. Mēs priecātos, ja tu klausītāji mums uzrakstītu īziņā vai WhatsApp ziņā, kur tu mūs klausies. Šobrīd numurs īziņām ir 266-77-272, un tad arī pēc šīs translācijas mēs arī jūsu sveicienus labprāt ēterā nolasīsim. Tātad, kur jūs klausāties? 266-77-272. Tādējādi, es domāju, Olga, vai ne, mēs varētu ļaut sajusties tiem klausītājiem, kuri šajos Ziemassvētkos ir vieni paši. Sajusties, ka viņi, ka mēs visi esam kopā. Jā.
Oremus. Lūksimies, mūsu pestītāja dzimšanas svētkus priecīgi svinot, mēs Tev lūdzam, Kungs mūsu Dievs, palīdzi mums tā dzīvot, ka mēs būtu ar viņu vienot arī nākamajā mūžā, kas dzīvo un valda mūžu mūžos. Amen. Dievs Kungs lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Nolieciet galvas svētībai. Bezgalīgi labais Dievs, kas ar sava dēla cilvēku tapšanu izklīdināja pasaulē tumsu un ar viņa piedzimšanu padarīja gaišu šo svēto nakti, lai attālina no jūsu dvēselēm maldu un grēku miglu un apgaismo jūsu sirdis ar žēlastības un tikumu gaismu. Amen. Dievs, kas pestītāja dzimšanas priecīgo vēsti lika caur eņģeļiem pasludināt Bētlemes ganiņiem, lai piepilda arī jūsu dvēseles ar savu prieku un padara jūs par priecīgā ziņas nesējiem pasaulē. Amen. Kungs Dievs, Kristu savienojis to, kas debesīs un virs zemes, lai dāvā jums mieru un labu gribu un pieskaras jūs savai debesu baznīcai. Amen. Visvarenā Dieva svētība, Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā, lai nonāk pār jums un paliek vienmēr. Amen. Ite missa est. Dieva žēlastība lai jūs pavada. Pateicība Dievam. Adventa laikā un arī Ziemassvētku liturģiskajā laikā baznīcā tiek godināta Dievmāte dziedot īpašu Marijas antifonu Alma Redemptoris Mater, kas šobrīd arī tiek izpildīta Svētā Pētera bazilikā. Mīloša pestītāja māte, kas esi ceļš uz debesu vārtiem un jūras zvaigzne, palīdzi kritušajiem cilvēkiem, kas pūlas piecelties, tu, kas dabai par brīnumu, dzemdēja savu svētu radītāju, Jaunava pirms un pēc tam, kad saņēmi sveicienu no Gabriela mutes, apžēlojies par grēciniekiem. Jā, pāvests Francisks arī šajā brīdī pavada kādu lūkšanas brītiņu pie Dievmātes Marijas, visvētākās Jaunavas Marijas statujas. Tās priekšā daudz baltu rožu. Skūpstu pāvests Francisks pagodina altāri, un tad mises noslēgumā arī sekos noslēguma procesija. Savukārt, koris ir ieskandinājis arī noslēguma dziesmu jūs ticīgie nāciet.
Pāvests Francisks arī ir paņēmis savās rokās bērniņa Jēzus figūriņu un arī to nes procesijā. Savukārt procesijā arī nāk bērni, kas nesa arī ziedus. Vairāki klausītāji mums ir atbildējuši, kur tad viņi skatās vai klausās šo tiešraidi no Vatikāna. Pēc brīža arī padalīsimies ar pārējiem klausītājiem un varbūt līdz tam brīdim arī vēl kādi klausītāji iesaistīsies, lai pastāstītu, kur tad mūs dzird vai redz 266-77-272 rakstiet vai no īziņas vai arī WhatsApp ziņas. Šobrīd diekonam pāvests ir nodevis šo bērniņa Jēzus figūriņu un tā tiks novietot arī svētā Pētera bazilikas Bētlemītē, simboliskā koka silītē. Mīļi tie bērni no dažādām tautām, tad noliek ziedus pie Bētlemītes. Olga, es pieļauju, ka tev bērnībā arī Bētlemītes apmeklējums Ziemassvētkos baznīcā bija tāds īpaši aizkustinošs mirklis. Kaut kas uzrunā maza bērna sirdi, arī pieaugušā sirdi, vai ne? Noteikti, jā. Es arī redzēju šeit pie Katoļu gimnāzijas arī tādu mazu Bētlemītu, kur arī Jēzus ir jau. Es nepamanīju, ir jau ielikts. Jā, ir ielikts, ļoti skaisti. Bētlemītes atveidojums arī tiek pagodināts ar vīraka dūmiem. Procesijas ir tērpti visādas tautas tērpos, man liekas, tas simboliski arī nozīmē, ka, jā, ka pie Jēzu nāk visas tautas un visas tautas viņu pagodina. Turpinās arī procesija, noslēguma procesija. Mēs redzam gan pāvestu Francisku, arī citus kalpotājus, un kas īpaši šķiet aizkustinoši, ka līdzās pāvestam, ko mēs redzam... Iet bērni.
dažādu tautu tērpos, pārstāvot dažādus kontinentus, dažādas nācijas. Un savukārt šajā brīdī, turpinot arī klausīties skaistajos dziedājumos, kas mums fonā skan tiešraidē no Vatikāna, ielūkosimies arī, ko tad mums klausītāji raksta un kur seko līdzi šai tiešraidēji. No Sēlijas. Pirmā izziņa bija no Sēlijas, no Subates. Sveiciens Sēlijas klausītājiem, brīnišķīgi. Tā nākama izziņa, klausamies un skatamies kopā ar jums, mēs no Rēzeknes priecīgus Kristus dzimšanas svētkus, Anna un Jānis. Paldies jums, arī jums skaisti priecīgi svētki. Valija no Jēkabpils raksta, lai ir slavēts Jēzus Kristus, es klausos un skatos Facebookā. Priecīgus Kristus dzimšanas svētkus, Valija no Jēkabpils. Paldies liels! Priecīgus Kristus dzimšanas svētku svētu misi skatos Facebooka, rekur arī Facebooka. Paldies par jūsu Olgas un Māra komentāriem un tulkošanu. Skaistus svētkus ikviena, lai Dieva miers katra sirdi, katra māja. Paldies arī, paldies par šo skaistu apsvaikumu un novēlējumu. Vēl kāda ziņa no jūra. Lai top slāvēts Jēzus Kristus, translācijas skatos Rīga, Ziepnie kalna, svētīgus visiem ziemassvētkus, novēl Jūris. Paldies, Jūri! Paldies, Jūri! Janīna raksta svētīgus Kristus dzimšanas svētkus. Paldies, ka varēju būt kopā svētajā misē no Vatikāna. Tā raksta Janīna. Paldies! Un priecīgus arī jums, Janīna, svētkus! Arī kāda WhatsApp ziņa, slāvēts Jēzus Kristus, sveicini pestītāja dzimšanas diena no tukuma. Un arī Rita no Siguldas mums raksta arī Rita, lai jūs mājās arī skaisti svētki un visiem siguldiešiem. Visiem kas no tukuma. Paldies visiem, kas iesaistījāties ēterā un dalījāties, kur tad mūs dzird, kur mūs redz. Mums kāda vatsapziņa, to jau laikam Olga lasīja. Ļoti labi. Māris un Olga šeit bija ēterā un sirsnīga pateicība arī par homīlijas tulkojumu mūsu kolēģiem no Vatikāna radio. Paldies priesterim Kārlim Miķelsonam arī par liturģisko tekstu tulkojumu un saulaicīgu atsūtīšanu. Paldies, lai Dievs aizmaksā visiem. Paldies arī visiem Radio Marija ziedotājiem un atbalstītājiem, pateicoties kuru devumam šī un citas Ziemassvētku translācijas ir iespējamas. Un no sirds pateicamies arī Vatikāna mēdījiem par iespēju arī raidīt šo tiešraidi ne tikai skanošā, bet arī redzamā jeb video formātā.